Laba diena! Tiekamies, lai novērtētu apsvērumus enerģijas vairumtirgū. Kā redzam, iepriekšējā nedēļa tajā beidzas novembris un tā noslēdzas ar pirmās adventas sagaidīšanu, kas savukārt ir sākums. Tas ir sākums Ziemassvētku gaidīšanas laikam, kurā visticamāk gatavojam atziņas par šajā gadā paveikto, un arī noteikti gatavojam vēlējumus sasniegumiem nākamajā gadā. Un par praktiskajām norisēm enerģijas vairumtirgū turpmāk. Kopumā pagājušajā nedēļā vairumtirgū būtisku satricinājumu nav. Eiropā ir ļoti silts, vairākus grādus virs meteoroloģiskās normas. Tas ir mazinājis pieprasījumu. Un paši arī jūtam, ka aiz loga nav ne sals, ne ziemai raksturīgie sniegotie laikapstākļi. Tie vēl tikai būšot decembra otrajā pusē un visticamāk arī gaidām pa kādai ļoti augstai nedēļai janvārī, februārī. Bet par pagājušās nedēļas norisēm naftas cena nedaudz samazinās līdz $73 par barelu. Protams, kā kara darbība tojos austrumos ir pastāvošs risks, bet vēl joprojām atkārtojumā lielākajā daļā vērtējumu zemes pieprasījums ir galvenais faktors naftas tirgū. Un tirgū pašlaik tiek prognozēta arī lielāka naftas iegūta 2025. Gadam, arī ja OPEC dalību valstis nespētu vienoties par turpmākiem ierobežojumiem. Akmeņogles cena Eiropā samazinās nedaudz zem $120 par tonnu. Krājumi vēl joprojām komfortablā līmenī, kā jau minēju, ir ļoti silts un atjaunīgo energoresursu izstrāde ir pietiekama un ļāvusi nepatērēt ogli lielos daudzumos. Dabasgāzes tirgu salīdzinoši mierīgi cenas izmaiņa pavisam neliela, tā tuvu 48 eiro par megavatstundu, pār piegādēm decembra un janvāra mēnesī. Krājuma līmenis Eiropai nedaudz samazinājies līdz 85% aizpildījumam, tas vēl joprojām ir augsts. Tas, uz ko Eiropas tirgus skatās, ir iespējamā tranzīta apturēšana caur Ukrainu. Tranzīts no Krievijas potenciāli pašlaik, kā noformēts līgumos, neturpinās 2025. Gadā. Un Eiropas Savienībā tiek noteiktas jaunas normas, ka uz 2025. Gada 1. Februāri Eiropas Savienības dalību valstīm ir jānodrošina 50% aizpildījums dabasgāzes krātuvēs. Un šāds rādītājs tiek noteikts, lai apdrošinātos, ka līdz ziemas sezonas beigām, aprīlī, maijā, Eiropai būs pietiekams dabasgāzes nodrošinājums sumārā bilancē. Emisiju kvotām mazāks pieprasījums, kā jau manījāt, apstākļi zemāks pieprasījums un silts, kā arī atjaunīgi energoresursi ražojot palīdz. Elektroenerģijai Nord Pool spot tirgu Ziemeļvalstīm izteiktāks samazinājums līdz 43 eiro par megavatstundu vidēji. Savukārt Baltijas valstīm neliels samazinājums līdz 86,6 eiro par megavatstundu. Lai gan Ziemeļvalstīm pieprasījums pagājušajā nedēļā ir bijis augstāks, palīdzējusi ir vēja izstrāde, sniedzot arī piedāvātās elektroenerģijas apjomu. Savukārt Baltijas valstīm pieprasījums nedaudz samazinājās, ir silts, bet samazinās arī vēja un saules izstrāde. Cena šeit Baltijas valstīm tomēr samazinājās, jo mums bija pieejams imports no Ziemeļvalstu apgabaliem, kur, kā jau tikko minēju, bija cenas samazinājums. Tātad šis pārplūst arī ietekmē uz Baltijas valstīm. Nākamā gada vērtējums par finanšu instrumentu bāzes piegādi ir bez būtiskiem pārsteigumiem. Ziemeļvalstu apgabaliem cenas ir robežās no 40 līdz 50 eiro aptuveni, un Polija, Vācija savukārt ir tuvas savās cenu vērtējumos par 2025. Gadu.
Abas ir pie 100 eiro par megavatstundu. Paldies par jūsu uzmanību un tiksimies nākamnedēļ!